Labdien, Māri! Labvakar jau! Viens no taviem redzamākajiem darbiem ir bijis mūsdienu Latvijas garša. Kas ir Latvijas nacionālais ēdiens? Ei, tik sāpīgs jautājums. Es to parasti citiem prasu. Un tā viņi man nosauc piecus zirņus, sklandrausi, vēl kaut ko. Un tas arī viss. Un ar to arī parasti beidzās pie pieci ēdieni. Un tad tos ēdienus mēs parasti ēdam tikai Ziemassvētkos. Vai viņas var saukt par nacionālu, es nezinu. Mums ir kaut kādas lietas, kas mums ir tipiskas. Un man citreiz tā liekas baigi, vai tiešām pelēkie zirņi ir tas, kas, ar ko mēs varam tā kā lepoties. Un tas ir viss. Tas tā ir, diemžēl. Bet, tāpēc man vairāk patīk runāt nevis par to, kas ir bijis, par to vēsturi, bet par to novilkto līniju, reku līniju, un tad runājam tagad par jauno, runājam par produktiem. Bet vai no pelēkajiem zirņiem nevar uztaisīt kaut ko interesantu? Nē, nevajag. Nevajag. Tā ir tā lieta, ko cilvēki parasti sajauc, kad mēģina tagad pelēkos zirņus likt blenderos un kaut ko tur miksēt un kult. Tas nav vajadzīgs. Ir radīt recepti pelēkajie zirņa speķi, super, lai viņi paliek sklandrauša vai tur cūkas galva vai pīrāgi. Vai vēl kaut kādas latviskas sēnestu recepti. Viņas superīgas ir, lai viņas paliek. Ejam tālāk. Var no zirņiem kaut ko taisīt, bet citu. Bet nevajag mēģināt pārtaisīt to, kas jau ir jau gatavs un kaut kā tā. Tu arī runāji par stipru nacionālo identitāti, pašapziņu, spēcīgu kulināro mantojumu. Vai mums šajā te mantojumā identitātē kaut kas pietrūkst? O jā. Ļoti daudz kā. Es jau stāstu iesāku ar to, kā mēs esam gājuši cauri un kā mēs esam gājuši cauri visiem tiem laikiem, kara laikiem, padomju laikiem, Eiropas Savienību un tam līdzīgi. No tā mēs esam ļoti ietekmējušies un sagrābstījuši visu kaut ko. Un bija laiks, kad mēs ļoti bijām pimrisuši, tad, kas tad ir mūsu? Tikai ķipa zirņi un speķi pīrāgi. Tāpēc mēs radījām to manifestu, kurš ir mūsdienu Latvijas virtuves manifests, viņš ir mūsdienīgs vienmēr šodien, pēc 10 gadiem, pēc 15 gadiem, viņš varbūt būs savādāks, bet tie pamat principi ir tādi, kādi tur bija rakstīti. Vietējais produkts, vietējais ražotājs un tā tālāk, tā tālāk. Un izvēlēt no tā, veidot jaunas tradīcijas. Es nezinu, varbūt pēc 10 gadiem mēs Jāņos vai es necepsim šašliku, varbūt tur būs kaut kas cits, varbūt 10, nē, ilgāk. Sabiedrība mainās, jaunieši izaug un okay, es paldies Dievam, mums nav burgeru cepšana šobrīd vēl mājās, mēs cepam šašlīkus un tādas gaļas steikus mēs mācāmies cept. Es domāju, ka mums jāpaņem tās labākās lietas, kas ir šobrīd, jo pēc mēs esam diezgan jauna valsts, 100 gadi. Vai burgers ir slikti? Tā tāpat maize Nē. Ar gaļu? Burgers nav slikti. Jautājums ir, kas tās ir pa sastāvdaļām un kā tu to apēdi. Tās ir divas lietas, par ko es esmu pret. Tātad, ja tu viņu apēd mašīnā un no McDrive, tad tas nav labi. Ja tu dari regulāri, tad tas noteikti nav labi. Ja tā ir vienreiz braucot uz copi, Dievs ar tevi. Burgers var būt no svaigi ceptas maizes, no foršas gaļas, lauku tomātiem un tā tālāk. Un tu var apsēsties ar čomiem pie aliņu un nobaudīt sarunas. Un tas ir bišķiņ savādāk, kā tu viņu apēd. Burgerim nāk līdzi tas ātrais, tagad īsi čik-čik mutē iekšā bez sakošanas un tā. Man nav nekas pret ēdienu kā tādu, kā burgeru. Es pats taisīju burgers. Tu arī sacīji, pat ka cilvēki ir sagrābstījuši no visa pa bišķim. Un mūsdienās daudz cilvēku izvēlas kļūt arī par veģetāriešiem, pat vegāniem. Kāda ir tava attieksme pret šo te jauno modas tendenci? Pa vegāniem nezinu. Domāju, ka tas nav īsti. Priekš cilvēku, jo tomēr cilvēka organisms, cik es zinu, tomēr ir radīts priekš gaļasēšanas. Vegetārieši super, es ļoti daudz patsreiz domājis par vegetārismu. Es, protams, nevaru atteikties no labas steika, bet es tomēr teikšu tā, ka tā tendence, kas šobrīd pasaulē ir tāda, ka tu labāk tajās 7 dienās ēdi 5 vai 4 vegetārus ēdienus. Un tad tev ir piekdiena vai tev sestdiena ir vai nu labas zivs vai labs steiks, nekā katru dienu sūdīgu vistu vai sūdīgu cūku. Tā ir tā tendence, kas šobrīd nāk. Tad
tiem cilvēkiem, kas domā par to, par domā, ko viņi liek vēderā, cik tas ir veselīgi un tā tālāk, tā tālāk. Tev nav jāēd katru dienu tā cūka. Bet ir tāds cilvēks, kas vispār bez gaļas nevar atteikties. Viņam liekas, ka nu, bez gaļas tas vispār nav, tas nav vakars. Tā kā tā ir tāda individuāla lieta, un es domāju, ka es pats uz sevi izmēģinājis ļoti daudz ko. Tā, tieši par veģetārismu, man liekas, ka tas ir, ir okay. Tā sajūta ir neaprakstāma. Cik tu skaidri domā, cik tu labi guli. To tikai saprot veģetārieši, kas ir izkāpuši no tās laivas ārā. Un, jā. Bet katra ir savs ceļš. Vēl viena niansa, kas arī jautājumos parādījās, tā ir svaigēšana. Piemēram, tika norādīts, ka vārot dārzeņus zupā, viņi zaudē savus vitamīnus, savus vērtīgās īpašības. Zaudē. Bet tas ir atkal tāds ēdienu gatavošanas tāds atkal, tā kā paveids un tā kā tāds trends, kas ir, ko nevar neņemt vērā. Mēs restorānā bieži vien strādājot. Mums nāk arvien vairāk veģetārieši, arvien vairāk cilvēku ar alerģijām. Tur laktoze un glikoze un tā tālāk un tā tālāk un gluten-free. Un to nevar neņemt vērā. Tas tā ir tā normāla lieta, kas ir mums tikai tagad atnākus, bet aiz robežas viņa jau tas bija sen tā. Svaigēšana, tur ir tā lieta, kad tie produkti svaigēšanā tiek sildīti, ja es nemaldos, līdz 60 vai līdz 54 grādiem. 54 ir laikam obaltumvielas saracēšanas temperatūra. Nu, cik ilgi? Visu dzīvi? Es nezinu, tas ir tāds, ja tu man jautā, nu, ot, man patīk reivs, un man patīk hardkors, un vienam patīk drum and bass, un tā tālāk, nu, dažādas mūzikas. Un es galvenais, man liekas, ka cilvēkam jājūt, ja viņš jūtas labi ar to, un spēcīgs, un viņš ir kreatīvs, viņam ļoti daudz par to ir jādomā, ko likt, kādas pupiņas, kāda kvinoja, kā uzņemt tās vielas visas, lai viņam galvenos nav jādzert tablets klāt, un super, nu, taču, lai dzīvo. Bet nevajag ēst par daudz visādas lietas, to es gan varu pateikt, ka tas nav labi. Runājot tieši par to ēšanu daudz, jautājums, vai pavāram ir viegli uzturēt sevi labā fiziskā formā? Nē. Nav viegli, tāpēc, kad iedomājieties vakarā, piemēram, ir pasūt, nu, reāli, tad, kad uztājas zupu, piemēram, mēs jau nevaram lielu katlu. Mēs jau nezinām, cik atnāks cilvēku un ēdīs zupu. Mēs katru šķīvu pa lielam taisam atsevišķi, un katram pieliek klāt garšvielas, vismaz sāli noteikti un vēl kaut ko. Ja tev vakarā pasūt 20 zupas, un no katras zupas tev jāpagaršo divas karotes, lai normāli varētu garšu novērtēt, tad tas sanāk, cik karotes? 40. Tas ir tikai zupa. Tad sanāk, un tad vēl sanāk vēl to un biezens un burkāns un tas un gabaliņš no pīles. Sanāk tāda baigāk nakstīšanās. Grūti. Bet es domāju, ka tā nav problēma ar pavāriem, ar veselību, vairāk nevis ēšanas problēma, bet laika trūkums, jo mēs daudz pavadām laiku darbā. Un tas, kad tā fiziskā aktivitāte ir vajadzīga. Un pavāriem tas ir ļoti, ļoti vajadzīgi, jo tanī brīdī, tad, kad viņš sporto, vai viņš skrien, vai slēpo, vai nalgo dara, viņš ir ar sevi, un viņš nedomā par kaut ko citu, vai par ģimeni, vai par darbu. Un tā ir izteiktākā problēma pavāriem tieši ar gastrītiem, ar vēdersāpēm, alkohols un tā tālāk. Ja reiz tu no katra šķīvja kaut ko nedaudz pagaršo, vai tu vispār ārpus šīs te degustācijas kaut ko ēdi? Tanī vakarā nē. Tad tu neko neēdi. Tu zini, ka tu vakarā salasīsies. Tad nē. Un sarunas noslēgumā vēl tāds jautājums. Vai tu vari nosaukt vienu, tikai savu, paša izgudrotu recepti? Nu, jāsaka tā. Nu, receptu izgudro, bet jāsaprot, ka tos lietas, no kā tu veido recepti, viņas nav manas. Tātad rupmaizes neesi izdomājis. Biespienas arī neesi izdomājis. Bet to veidu vai to kombināciju, kas ir patiesībā jaunas receptes radīšana, jo viss jau ir izdomāts, kartupeļi, tur milti, viss, es jau nevaru neko jaunu izdomāt. Tas, kā tu radi recepti no tiem produktiem, tas gan ir raksturīgi, un tas ir viens no maniem mīļākajiem, teiksim, veidiem, kā strādāt, ka tu tieši radi kaut ko tādu, kas nav bijis. Piemēram, man ir viens deserts, kur ir, bieži vien cilvēki prasa, nu, es tev jautātu, piemēram, vai tu zini, kādus deserts zini no rupmaizes? Nu, pirmais nāk prātā rupmaizes kārtojums. Un otrs tā ir rupmaizes maizes zupa. Nu, rupmaizes kārtojums ok, bet to maizes zupa tā kā restorānā īsti priekš turistiem mēs nevaram pasniegt. Tas nav tāds, viņi ir mājās ok, bet priekš restorānā viņš nav.
Un tad es ilgi domāju, ko tu varētu uztaisīt no rūpmaizes, jo ļoti saržģīts produkts. Un man ir viens desēts, kur ir uztaisīts no rūpmaizes grauzdeņa, pēc tam viņa tiek sablenderēta, tā kā pulverī, tā kā smiltis. Un tās rūpmaizes smiltis sajauc ar brūno cukuru muskavādo un ar šokolādi. Un tu veidojas tāda brūnā cukura šokolādes smiltis, un uz viņas tiek pasniegts virsū biespienu saldējums. Un tā garša, ka tu ēdi kopā, atgādina tev vienu lietu, kas mums ir gandrīz katram mājās, ledusskapī un vilna veikali, un tas ir kārums ieriņš. Un tā ir ļoti viegli identificēt cilvēkus, jo viņi to garšu pazīst. Šokolāda, biespiens, rupmaize, tā ir mūsu garša. Jā. Mēs katrs mājās gatavojam ēst, vairāk vai mazāk? Vairāk vai mazāk. Kāds ir tavs ieteikums pavāriem amatieriem? Domā tādiem, kas grib tā kā kļūt par pavāriem? Jau, nē, tie, jau. Kas brīvajā laikā priekš sevis. Vienkārši turpināt to darīt. Turpināt to darīt un mūsdienās es neslēpšu, kad visi skatās uz globālo pasauli. Un tik daudz iespējas ir skatīties YouTube un internetā receptes smelties. Es neturu vispār receptes galvā. Man ir bāze, uz kā balstās man personība un tā ir, tas ir pamats. Bet recepti kā tādu, cik man tur ilgi vajadzēja olas pielikt vai ko tur, cik karstēt, tas nav vajadzīgs. Ejiet vienkārši internetā, skatieties, cik viņi ir normāli, lai tur nav kaut kāda tantiņa Amerikā, bet tur ir ļoti daudz un vienkārši taisa vienu kūku, taisa otru, trešo. Un mēs arī tā daram, to dara visa pasaule. Tas ir, tev vairs nav jākaļ galvā tūkstots recepts vai jāmeklē tā grāmata plauktas, tas ir tepat viena klikšķa attālumā. Un tas ir forši. Paldies tev par sarunu. Ņem par labu.